Saka, pat šie bija vairāk tādu labu vārdu gūšanas iespēju Jelgavas komandai, kuras neizdevās. Gala rezultātu nezinām, nu redzēsim, kā klāsies. Nu, atskatāmies tieši uz, nu, salīdzinot ar pirmo spēli, tad nu, tīri pēc statistikas rāda. Lūk, Jelgavas komandas sastāvs. Iepriekšējā spēlē arī viņš devās laukumā, tieši Rumenu Rumenovu nomainot, bet visādi citādi tieši tāds pats. 88. uzbrukumā norvēģu amerikāns Jonsens ar 11. numuru un Bumāls tātad 93. numurs un atkal ļoti bīstama epizode. Jāsit Bumba vārtos. To ievada spēlē. Nu, redzam šo bīstamo epizodu. Līdzīgā situācijā tik būtu vārti Rīgā. Pagājušajā mēnesī. Iespils soda laukumā un vārtu pārliknīs. Vēl viens City Bumba vārtos. Bumba ir vārtos. 1-0. Vairāk kārtējumi. Mēģinājumi izdevās Bumba tomēr dabūt vārtos. Nemala Šenokam neizdevās. Un tagad jau šķiet Bumba jā vārtos. Oš, tas ir Mārts Dialo. Nu, it kā jau Bumba lido vārtos un Mārts vārtu līniju. Skatāmies vēlreiz atkārtojumā. Jā, Bumba ir vārtu. No ko 13. minūte, šis ir otrais stūris Lovečai. Veiksmīgi spēlē tur Rošs mūsu ekrānos aizsardzības centrā. Veiksmīgi tiek ar šo situāciju galā, jā. Tik pēdējo divu sezonu statistika nav nevienu gūtu vārdu Bumālam. Nu, kādēļ viņš tik iepriekšējā mačā sūtīts uzbrukumā, nu tā tad ir kaut kādas problēmas. Līteks var, ka savu vārdu nosargāt neskārt. Nav noteikumu pārkāpumu šeit un Bumba paliek tomēr Arseniju. Nē, no Arseniju Bumba ir 10 reizes lielāks nekā Jelgavai. Tiem, kam ar aritmētiku viss kārtībā, var izreikināt, kāds tad ir Jelgavnieka budžets. Šeit Jelgavnieka uzbrukums! Tālāks prieš Freimanim, līdz viņam Bumba nenonāk. Labs spēlis kopienā! Atkal Mārcis Ošs. Šķiet šo uzvārdu visbiežāk esam šajā mačā pieota. Šo teipu, tā kā iespējams tur arī. Noteikumus pārkārt Jansons. Un mazreiz arī Ošs. Jā, 20. Klējošais prezidents, bērni vēl tāds bija. Ošs. Nezinu, vai iepriekš tā ir bijis, bet nu, katrā čērso sānu līniju, bet un palika vēl iekšpus lauks. Sardzības piecinieks no kreisās malas Freimanis, Ošs, Reķko, Dialo, Gubins. Latka balsta pusar pozīcijā, vidējā līnijā Bogdaškins. Prestīši, bet tas ir arī finansiālais iegūms. Jā, pavisam noteikti nopietnas finanses un tādam klubam kā Jelgā. Nu, faktiski tevi var nu, gandrīz... Algas nomaksāt mierīgi. Gandrīz gada budžetu var savākt. Ķeramies klāt komandu sastāviem. Sāksim, protams, ar mainiekiem. Jelgau, Bartu, Ins Freimans, Latvijas izlases spēlētājs arī. Nu, pat pēc savainojuma iepriekšējā mačā viņš nespēlēja pret metu, bet nu, tagad ir devies komandai palīgā. Nu, diezgan riskants šeit atspēlē atpakaļ, bet... Vārtu priekšā, ko šīs pildīs itien ar galvu. Kolumbiešu aizsargs. Arī ir debitējis nacionālajā izlasē. 29 gadu vecumā turklāt. Jā, nu jau 30 ir Gintam starp citu. Jā. Astočkalām 5, jeb, ja nemaldos pat 6 trofejas kā labākajiem bulgāru futbolistiem. Labi izdot šeit pamest Bumbu uz priekšu un stūra uz priekšu. Šoreiz neizdodas tur īsti pacīnīties par Bumbu. Diezgan asti. Tiek no attiecībī 14-3, bet jāatzīmē, ka Uliteks futbolmanis Mārcis Ošs apdovāja Dialo un Aleksandrs Gubiņs balsta pussarga pozīcijā darījuši labs. Vēlreiz soda laukumā un tālāk kļūdās vārtsargs. Kļūdās vārtsargs un Jelgavnieks saglabā Bumbu sit. Okay, jā, atsita Bumbu, nevis tvēra to rokās. Klāt jau tur bija Ošs centrais. Uz labo malu. Bīstam iespēli ļoti izdodas apspēlēt tur labajā malā aizsargu, bet Bumba joprojām. Šobrīd nu, ņemsim 46. Ņemsim vērā to, ka Gibra ne Eiropas komanda ikvienā kvalifikācijas grupā, bet vietējais čempionāts ir viena vieta. Teica, ka varēja pat dzirdēt to sadursmi un kaulu lūzumus, ka tiešām ļoti nopietni. Vārti! 83. minūtē, 1-1, Jelgavai, un dzirdām publikas ovācijas. Lieliski, lieliski! Kurš gandrīz arī tā arī izskatījās aizsargi, redzam, kādu trajektoriju pārlido Bumba pāri visiem aizsargiem. Bumba šobrīd Līteks bīstami, tur gar pašiem vārtiem, bet Bumba lido garām, un tas ir Ošs, kurš beigās izskatījās.
Thank you.